Tātad man nebija problēma atzīt, ka esmu bezspēcīga pret alkoholu, un es noteikti piekrītu, ka mana dzīve bija kļuvusi nevadām. Man atlika vien palūkoties uz milzīgu atšķirību starp lielajiem dzīves plāniem, kurus pirms tik daudziem gadiem bija izveidojis, un realitāti, lai saprastu, ka es nespēju vadīt savu dzīvi ne skaidrā, ne dzērumā. Anīma alkohoļi man iemācīja, ka iesākumā pietiek vien ar vēlēšanos ticēt. Manā gadījumā tā bija patiesība, tāpat es nespēju iebilst iedzienam, atgriezt veselo saprātu. Atgriezt veselo saprātu. Jo mana rīcība pirms ienākšanas anīma alkohola skaidrā, gan dzērumā, gan skaidrā, gan dzērumā nebija saprātīgas personas cienīga. Ja vēlējos būt patiesi godīgi pret sevi, tad man nācās atzīt, ka man domāšana bija nesaprātīga. Man nācās kļūt godīgai. Es nevarēju turpināt attaisnot savu dīvainu uzvedību kā iepriekš. Man noderēja kāda vārnīcā atrastā definīcija, kas saka, racionalizācija nozīmē sniegt sociāli pieņemumu pamatojumu sociāli nepieņemamai uzvedībai, un sociāli nepieņemama uzvedība ir vāja prāta paveids. Anīma alkohoļi man ir sniedzis jaunu jēgu un vesels mieru, kā arī iespēju kalpot dievam un cilvēkiem līdzās, un es ar mieru sirdi, un es ar mierīgu sirdi pieņemu šo principu nekļūdīgumu, jo tie piepilda manu dzīves jēgu. Anīma alkohoļi man iemācīja, ka manā dvēselē būs tikpat liels miers, kādu ienesīšu citu cilvēku dzīvēs, un tas man ir iemācījis patieso nozīmi te ieteikumu. Ja jūs to zināt, svētīgi jūs esat, ja jūs tā darat, jo vienīgās problēmas manā dzīvē radues pati, ļaujoties pārsteidzīgai rīcībai vai uzspiežot savu gribu. Uzspiežot savu gribu. Kopš esmu programmā, esmu pieredzējis daudz garīgas atklāsmes. Daudzas no tām es neatpazinu uzreiz, jo es mācos lēni, un šīs atklāsmes atklājās dažādās formās. Taču viena no atklāsmēm bija tik ievērojama, ka man patīk ar to dalīties, kad vien es varu cerībā, ka tā kādam palīdzēs tāpat kā man. Kā es iepriekš minēju, sevis žēlošana un aizvainojumi bija mani nemainīgie biedri, un mana inventarizācija sāka izskatīties pēc 33 gadus dienas grāmatas. Pēc 33 gadu dienas grāmatas, jo likās, ka man ir aizvainojumi pret visiem, ko jebkad biju pazinusi. Visi mani aizvainojumi ātri pakļāvās soļos minētajam ārstēšanās metodēm, izņemot vienu, kas radīja sarežģījumu. Šīs aizvainojums bija pret manu māti, tas bija 25 gadu vecs. Šo aizvainojumu biju barojusi, uzmundrinājusi un auklējusi kā tādu trauslu bērnu, un tas bija kļuvis par tikpat dabisku manas dzīves sastāvdaļu kā elpošana. Tas man bija kalpojis par attaisnojumu izglītības trūkumam, manām neveiksmēm, laulības dzīvē, personiskajām neveiksmēm, neadekvātai uzvedībai un, protams, manam alkoholismam. Un, lai gan man tiešām likās, ka es biju gatava no tā atbrīvoties, tagad es zinu, ka kavējos to atlaist. Taču kādu rītu es sapratu, ka man no tā jāatbrīvojas, jo manā telpa tuvojās beigām. Un, ja es no tās neatbrīvošos, es piedzeršos. Un es vairs negribēju piedzerties. Torīt savas lūgšanas es lūdzu Dievu, lai Viņš parāda veidu, kā atbrīvoties no šī aizvainojuma. No aizvainojuma. Dienas laikā kāds draugs man atnesa pāris žurnālus, kurus man vajadzēja aiznest uz kādas slimnīcas grupu. Es tos izšķirstīju. Vienu no tiem es pamanīju kāda pazīstamā garīdznieka rakstu, kur rotaļā liels uzraksts ar vārdu aizvainojums. Garīdznieks rakstā minēja, ja tevi nospiež kāds aizvainojums, no kura tu vēlies atbrīvoties, ja lūgsi par to cilvēku vai lietu, pret kuru ir aizvainojums, tu kļūsi brīvs. Ja tu lūgsi, lai viņiem tiek iedots viss, ko tu vēlēsies iegūt sev, tu kļūsi brīvs. Līdz ar to viņu veselība, viņu labklājība, viņu laime, un tu būsi brīvs.
Lūdz par viņu veselību, viņu labklājību, viņu laimi, un tu būsi brīvs. Lūdz par viņu veselību, viņu labklājību, viņu laimi, un tu būsi brīvs. Pat tad, kad viņiem tu īsti nevēli un tavas lūgšanas ir tikai vārdi, nepārtrauc un turpini lūgt. Dari to katru dienu, 2 nedēļu garumā, un tu pamanīsi, ka sāksi to novēlēt patiešām un patiešām gribēsi, lai šīs lietas piepildās viņa dzīvēs. Un tu atklāsi, ka tur, kur agrāk jūti sarūktinājumu, aizvainojumu un naidu, tu tagad jūti līdzcietīgu sapratni un mīlestību.